Re, viss ēters ir te! Tagad ir īstais laiks, lai sāktu domāt par vēja parku izbūvi Latvijā, tā apgalvo Latvenergo. Jā, Latvijas valstī piedrošais elektroenerģijas un siltumenerģijas ražošanas uzņēmums tuvākajos gados plāno būtiskas investīcijas atjaunojamo energoresursu projektos un sevišķi vēja parkos gan uz sauzemes, gan jūrā. Un tas esot svarīgi, lai mēs kļūtu neatkarīgi arī no tādām elektrības cenu svārstībām, kādas piedzīvojam šobrīd. Jā, kas tieši plānots un kur un kāpēc tieši šis ir īstais brīdis investīciju ieguldīšanai? Par to plašāku leic Anna Sūdras sižetā. Latvija, tāpat kā lielākā daļa Eiropas valstu, virzās uz klimatneutralitāti. Paredzēts, ka tuvāko 30 gadu laikā elektrību ražos bez siltumnīca efektu izraisošu gāzu emisijām. Līdz ar to Latvenergo plāno būtiskas investīcijas atjaunojamo energoresursu projektos un sevišķi domāts par vēja izmantošanu. Tuvākajos 5 gados visticamāk redzēsim daudz jaunu vēja parku visos Latvijas reģionos, bet tuvākajos 10 gados vairākus arī jūrā. Protams, mēs visi kopā, savā ziņā valdība, bet arī Latvijas sabiedrība saprot, ja mēs gribam iet uz zaļu un elektrību, tad mums ir nepieciešams papildus enerģijas avoti. Kā apgalvo Cikmačs, pēdējos gados vēja turbīnu tehnoloģijas ir būtiski attīstījušās un kļuvušas efektīvākas. Tas nozīmē, ka tagad izbūvējot vēja turbīnu, tās paši izmaksa pārrēķinot elektrības cenā, atbilst tirgus cenai un nesot nepieciešams papildu atbalsts tās darbībai. Savukārt, ja mēs paskatāmies vēl plašāk, un tas, kas notiek tagad, elektrības cenas jau ir ļoti ārkārtīgi augstas, tad, ja mums būtu šādi energoresursi pašiem savi, tas nozīmē, mēs nebūtu atkarīgi no ārējās pasaules. Latvenergo paši grasās attīstīt sauszemes vēja parkus visās Baltijas valstīs, bet vienlaikus arī apsver sadarbību ar ārzemju partneriem pie sarežģītākiem projektiem, piemēram, vēja turbīnu izbūvi jūrā. Potenciālie partneri ir vairāki un vēl nav zināms, ar kuru sadarbība tiks noslēgta, bet kā noskaidroja Latvijas televīzija, viena no kompānijām ir dāņu European Energy. Projekti plānoti visā valstī. Tie ir milzīgi un ar lielu potenciālu, pavisam noteikti ar jaudu, kas lielāka par gigavatu. Man liekas, ka Latvijas varas iestādes dažas lietas varētu vienkāršot un atvērt spēles laukumu jau pieredzējušiem spēlētājiem. Lai pārliecinātu iedzīvotājus par vēja parku izbūvi, uzņēmums sola attīstīt cilvēkiem draudzīgu infrastruktūru, piemēram, izbūvējot bērnu laukumus. To, ka pienācis īstais laiks sākt vēja parku izbūvi, Latvijas televīzijai stāsta arī Esti Energija grupas uzņēmuma Enefit Green Latvijas filiāles vadītājs. Kopš 12. Gada Latvijā nav nodota eksploatācijā neviens vēja parks. Kaimiņi ir jau aizsteigušies krietni priekšā. Ja Latvijā ir 80 apmēram megavati instalētā jauda, tad Lietuvā tā ir 550 megavati un Igaunijā 320 megavati apmēram. Izteikta ļoti liela starpība. Vienlaikus jāpiebilst, ka Latvija jau šobrīd ir viena no līderēm Eiropā runājot par atjaunojamo enerģiju un tas tāpēc, ka mums ir jaudīgas hidroelektrostacijas. Latvenergo atzīst, ka domājot par nākotni jāpatur prātā, ka vējš nepūš katru dienu, arī saule nevienmēr ir spoža un arī ūdens saražotā jauda ir svārstīga. Līdz ar to joprojām tuvākajā desmitgadē un neuz vairāk ir ļoti būtiski nepieciešams stabilas ražošanas jaudas, kas spēja ražot, tā kā nav šie trīs. Un tas joprojām ir termoelektrostacijas. Jāatgādina, ka pret vēja parku izbūvi vairākkārt protestējuši iedzīvotāji. Bažas bijušas par troksni, vibrācijām, turbīnu iedarību ainavā. Iebilduši arī dabas aizstāvji, apgalvojot, ka vēja ģeneratori varētu traucēt putnu migrācijas ceļiem. Anna Ūdra, Latvijas televīzija.